Tā nekad vēl nav bijis, kad mans tā nepabeigti samontēti video no Amalfi piekrastes. Tad ir veselas 7 sērijas no Polijas brauciena. Un vēl ir palikušas 2 sērijas no Dubajas. Un mēs atkal esam lidostā un lidojam projām. Tātad iesāktas būs Amalfi, Polija, Dubaja, 3. Šīs ir 4. Sērijas, kuras būs iesāktas. Un cik es zinu, tad rudenī būs vēl viens. Vispār iespējams būs vienkārši kontents visu gadu, un es būšu pārguris visu gadu. Bet šajā reizē mēs braucam atpūsties ar ģimeni. Pirmās brīvdienas, pirmais vasaras brīvlaiks, beidzot skola ir beigusies, un starpība tāda, ka es centīšos pēc iespējas mazāk filmēt, bet tas vienmēr mainās, līdz ko es esmu nokļuvis gala mērķī, saprotu, cik viss ir forši, cik viss ir interesanti, un visu gribas filmēt un rādīt, un šīs te sajūta, es jau neko negribēšu, pazūt momentā, jo paliek ļoti interesanti. Tas arī viss. Gaidam lidmašīnu, kāpam iekšā. Vienīgā izmaiņa, ko mēs šoreiz izdarījām savādāk, mēs paņēmām līdzi autokresliņu, lai nebūtu jāmaksā. Un lai nebūtu jāmaksā 80 eiro par autokresliņu, mēs paņēmām dārgāku mašīnu, lai mašīna būtu lielāka, lai mūsu lielais sēdeklītis ieiet. Tā teikt, samaksājām nevis 150 par mašīnu, bet 200 un paņēmām savu kresliņu līdzi. Tā kā ieekonomējām un paņēmām lielāku, lai mūsu kresliņš ieiet iekšā, jo mazajos Fiatos mūsu lielais kresliņš nemaz neiet iekšā. Tik šausmīgi ilgi gaidījām lidmašīnu. Mums jau jāizlido ir pēc 15 minūtēm, mēs tikai kāpam iekšā. Kaut kā baiga aizceršanās bija. Un es visu to laiku Hanna turēju uz pleciem. Ja viņš laik ir kaut kur skriet, kaut kur iet, mums jāstāv rindā. 40 minūtes nostāvē kājās. Pleci jau ir notirpuši. Uz redzēšanos Lietainā Latvija un sveicināta saulainā Itālija. Hell yeah! Forši, silts, eidonost! Tagad būs jautājums, vai mēs bez kaut kāda apisiena dabūsim mašīnu. Rezervējām mēs budžetā to, ko mēs ņēmām Kiprā. Vai Maltā. Nemaz, ka Kiprā. Mēs ņēmām budžetu, viss bija baigi čotka. Forši paņēmām, forši nodevām. Naudu atgriez, viss nekādas problēmas. Bet Roma, tas ir cits bazars. Tur nevienmēr ir viss labi. Tādā ziņā, ka novērtējums viņam šeit ir 2 zvaigznīs no 5. Bet nu mēs esam rezervējuši, kā es teicu, lielāku mašīnu. Es eju pa ceļu, tas nihrenā nevar saprast, kur jāiet gājējiem. Kaut kur mēs netur aizgājām. Nesaucu kresliņu, karsts jau ir. Visi grib ēst, visi grib dzert. Katastrofa jau ir. Auto īra atkal bija ieberziens ar visu to, ka mēs bijām rezervējuši laicīgi. Ieberziens bija tajā, kad viņi paprasīja šausmīgi daudz apdrošināšai. Sanāca mašīna bija 200 plus nodoklis 260. Un viņš pateica, ka viņš grib apdrošināšanu, lai mēs samaksājam lētākajā versijā 300. Mašīna 260, apdrošināšana 300. Viņš saka, tā ir normāla cena visiem. Sanāk kopā grīzēs 600 eiro par... Grīzēs 100 eiro dienā par īras auto, kas ir way too much. Mēs aizgājām uz to mūsu heitoto vietu, jo nav opcijas. Hercā prasa 470. Enterprise'ā nav mašīnas, tur paprasīja 700. Par šitādu Fiat 500 large mums paprasīja 368. Tad 368 viss sagrīzēja divreiz lētāk. Un pie tam tā nav, liekas, ka tas ir mazā mašīna, īstenībā viņa baigi lielā. Es pat nezinu, kā mēs viņu izgrozīsimies pa Romu. Mums vēl sots ir Romā no pēdējā brauciena, kas neiedvesmo braukt. Kaut kur esam iebraukuši autobusu līnijā uzreiz, hops, 50 eiro. Tā bumbulēsim tagad pirmajās brokstīs. O, kādies tik dīvainas durvis? Kas tam durvi? Kāpēc? What the hell? Kāpēc mums ir tik dīvaini?
Tos dusi tikai, es nezinu, no rotaļu mašīnas kaut kāds paņems. Kas tik maziņas ir? Vienīgais ātrākais veids, kā tik piediena. Trijos dienā ir tik tiekšā McDonaldā. McDonalds ir uz katra stūra. Un visi šo iespēju izmanto. Kas tur darās iekšā? Tas vienkārši ārprāts. Tur kaut kāda bērnu ballīte notiek vai kaut kas. Vienkārši trešs mētājs visur. Visi kliet pilnā balsī. Oh, hardcore. Pie mums tā, man liekas, nekad neizskatās. Tie nabaga apkopēji ceņš kaut ko savāk, viņi nevar savākt, tāpēc, ka vienkārši maķīts iznīcināts un visi kliets galvenais. Oi, pierimušies bišķiņi. Oh. Bet vienkārši visene visur. Te ne pat cilvēks nāc, vienkārši slaucī visu grību, tā kā stūmu projām vienkārši pačkā, jo visi izmētāts. Tā, mans mīļākais kontents – pārtikas veikals, pārtika Itālijā. Ir vienkārši, parādīšu atkal interesantāk. Nu, labi, interesantāk, ir interesanti lietas arī, bet tas, kā izskatās ēdienas. Ir drīzāk, kā izskatās dārzeņi. Sarkanās paprikas. Es jau rādīju pagājušajā Amalfī piekrastē, kad mēs bijām. Kā dārziņa spridziņa, kā izskatās lauki, tu gribas gatavot? Man gribas gatavot, redzot šo. Mēs bijām centrāla tirgu, mēs pat nevarējām atrast baklažānu. Šeit baklažānas ir 99 centi kilogramā. Jā, zaķīt, ejam tālāk, ejam, māma aizgāja priekš. Un mēs gatavosim brokstīs ceptus dārziņus un gatavosim no augļiem salātus. Jo šeit beidzot viss ir tomāti, rukola, aizietos salāmī, salāti, fasēti, augļi. Viss ir gatavs. Nav vairs jābaidās, ka kaut kas ir zaļš un negatavs. Sēnes jūs paņēmāt kaut kāds? Super. Kas tie tādi pikanti. Mazie piperiņi. Kur tāds rādīja puķītes? Parādi puķītes. Tas būs interesanti skatītājiem. Ēdamās puķītes var nopirkt, sapasēts jau kastītē. Tur arī parastie fasētie sīpoli ir pākšs pupiņas. Vai, kā izskatās salāti, ārprāts. 2,19 kg salāti ir. Tikai tomāti 1,69. Kas mums tagad ir jūnijas sākums. Tā, es paņemšu desu. Ko mēs ēdīsim? Salāmi Milāno ir pa 16 kg. Mēs paņemšu mortadela. Kur mums ir mortadela Boloņa. Un parastā mums ir Concila Spec. Arī 16,2 eiro šitā vēl kastīt maksā. Super garšīgākā desa pasaules. Bet, ja šeit ir svermā vieta apmēram uz pusi lētāk, tas parasti maksā. Aiziesim uz gaļas nodaļu, pastīsimies. Bumbieri 4 eiro kilogramā, bet tādi smukie. Atlasīti. Citroni. Kivī, tomāti. Es paņemšu vienu mortadelu, bet ja būs varamā veidā, papasīšu, lai man nogriež. Paņēmāt visu noši? Tā, ejam mēs uz priekšu. Tomāti, parastie. 1,49. Nezinu, kaut kādas lapas. Nav neuzmas, kas tās pa lapām. Limonādes 1,69, alus 1,49, peroni. Te tāds nav, kas te rakstīs peroni 2, par 2, par 2,50, nevar būt. Šeit te baigi labā cena. Peroni. Es tas saprotu, vai ne? 2,50. Labi, kāds starpība. Paņemsim divas peronī. Bez peronī
Tā nav Itālija, vai ne? Olīveļa, extra virgin, 8 eiro litrā. Oh, mīļotās limonādes, check this out. 45 centi, šīs ir viens no karšīgākajām limonādēm. Tā, mēs ņemsim Allegra. Un visiem garšoja gingers pagājušo reizi. Viņš garšo bišķiņu pēc spritz aperola. Chinotto, tas garšo alisei. Rūkto apelsīnu. Limonādes. Kas mums vēl ir? Tas viss tas iepakojums. Kas mums ir vēl piedāvājumā? Aperol sprici, bet es nekā nevaru saprast. Tas liek mums bezalkoholisks dzēriens vienkārši. Jo mums viņi ļoti dārgi. Ā, nē, viss dzēriens, rekur, ir 9 grādīgs sprits aiz 3 eiro. Mojito arī 3 eiro. Aperols 10. Tā, Aliso kartupeļs ņem. Tā, zivi nodaļa, tur mums ir ļoti daudz. Piena nodaļa. Un kā... Jā, labi, viss. Paņem tu tos racis. Kā izskatās zivi nodaļa? Vienmēr viņiem zivju. Viss jūras velds vienkārši... Tā kā tu būtu zoodārs atnācis paskatīties. Kā izstās gaļas vācu. Es novilsīju, kas ir 17 kg. Tagliata itāļu. 15 kg. Super. Pasties, kā izskatās steiki. Cik viņi sulīgi izskatās. Koši sarkanā krāsā. Man skauž. Man skauž, ka cilvēku varēs tik labu ēdienu. Un pat tik mazām cenām. Es te varētu uztaisīt savu restorānu, atvērt tik labu gaļas izlasi. Garš bezkaunīgi. Rekur antrekots steiks to, ko es pērku par nezinu kādu miljonu. 4 eiro bez atlaides. Man ir 4 eiro. Man ir 6 eiro ar atlaidi maksā gabaliņš. Tikai šeit ir 240 grāmi, mums viņi parasti ir pie 200. Cik skaisti iztās. Bet es ar mūžīgo video taisīju pa itāļu veikaliem, jo te vienmēr mani apbrīno tā ēdiena kvalitāte. Cenas vienkārši cheap as shit. Es varētu šo paņemt, ir pus kilograms superīgs gaļas, tikai 7 eiro. Smuki sagriezis, saliks viss. Oh, superīgi. Tā man ir 9% paukuši. Mēs atradām Desu Stations. Desu Stations sastāv arī no tām trakajām kājām. Un apakšā šīs visas ir sagrieztas desas. Ja mortadela tur bija 16, tad šeit var jau mortadela dabūt pa 8 eiro kilogramā. Pie mums cīsiņa tik maksā. Šī pati gardākā desa. Pasties, kas pa salāmī? Kas pa salāmī? 2,70. Mēs nu paņēmām gaļu, es paņēmu antrekot steiku un tagliatu. Tas ir viņu vispār itāļu, man liekas, ēdiens. Viņiem ir tāda tagliata, nemācēšu pateikt, bet nosaukums dzirdēts daudz reizes. Vai arī tas ir gaļas gabals. Mēģināsim kaut kā, es paņēmu kastīti no cantas, aizņēmos uz neatdošanu. Pamēģināsim saukt tie augstumus, jo jābrauc mums tikai stundu, varbūt nesabojāsies. Pēdējais 6% jau pīkst jau. Tātad pilnus ratas pielikām līdz augšai. Šeit apsedzām, te mums ir gaļas un viss kaut kāds cilvēks. 120 eiro. Un mēs nopiekām augstākās kvalitātes ēdienas un dzēriens. Vienkārši ārprāts. Oh, persiki, brokastīvus, frūti. Nu, tāpat mēs nopiekām bezglutēnu maizītes un viss. Vienkārši, Alis saka, visu pārvācamies. Mēs jau cik reizi par to runājam, cik, kopš mēs pirmo reizi atbraucām, nē, nav kopš pirmo reizi mēs atbraucām, kaut kāds jauns Rafo Aliņš Itālijā. Katru reizi tu atbrauc un tev gribas gatavot, tev gribas taisīt ēst, jo visi dārziņi ir pieejami, viss ir svaigs, super kaur, kraukšķīgs, krāsains, kā apkalpoja onkuls, kuram mēs prasījām olīvas nopirkt.
Nu, viņš tik forši, tik jauki, un tu viņam vēl, viņš tā, finish, es saku, jē, finito, viņš tā, oh, bravissimo, kad tu zini tos dažas vārdus itāļu valodā, viņi ir tik forši ar viņiem censties runāt. Un visi centās izpalīdzēt, prasa, man vajag atlaižu karti, un viņi saka, tikai tad, ja jums ir nodokļu kods, un beigās viņi man iztulkoja, ka kods, paši garšīgākie čipši pasaulē, ka kods nav, fuj, karte nav vajadzīga, ka šiem visiem piedāvājumiem nav nekādas kartas vajadzīgas. Nav tikai mūsu veiklā atlaidi tikai ar klienta karti. Viss ēdienas saliktām, somas, nezinu, kur tad somas likšu, viss bagažnieks tagad aizņem ēdienas. Šoreiz mēs apmetīsimies tikai vienā vietiņā, izveidosim savu tādu kā bāzi staciju, no kuru mēs tad klaiņosim par apkārtējiem rajoniem. Vietu mēs atradām pilnīgi uz Dulo, jo Romā dzīvokļi ir ļoti dārgi, kur nu vēl ar kaut kādu baseinu vai dārziņu un zaļumiņu, tāpēc Alise uzgāja šādu te rindu māju, kas maksā 50 eiro par nakti, bet cik es saprotu, tas minimālais, kas ir jāņem tā nedēļa. Tāpēc viņi tādos parastos bookingos vai Airbnb tur baigi neizlēc. Vieta atrodās pilsētas vai, nezinu, drīzāk jau ciemata Kapranika pakājai, un Kapranika atrodās 66 km attālumā no Romas centra. Tā kā pat, ja gribējies aizšaut atpakaļ uz Romu pastaigāties, tas ir diezgan viegli izdarāms, ka ceļā mēs pavadījām 45 minūtes. Bet pārsvarā mums ir domāts izbaudīt mazos ciematus, mazās pilsētas, mazās ieliņas, aizbraukt arī uz Briesmoņu parku, kā mēs viņu esam iesaukuši un kā viņi ir iesaukuši internetā. Nu, principā, apkārt šeit ir ko darīt. Īpaši, ja tu gribi baudīt tādu dabu, iečilot un baigi neiespringt un nelīst iekšā lielajās pilsētās un turistu pūļos. Šis video nebūtu bijis iespējams bez atbalsta no Patreoniem un bez atbalsta no tiem, kas pieteikušies YouTube klubiņā. Paldies visiem, bez jums šis video patiešām nebūtu bijis iespējams.